skatieties, Studs Studs TV. Sveicam te ar trešā sezonas atklāšanu. Ar tevi kopā ir Vadims Vilks. Un arī tas Akīts. Šodien raidījumā. Kāpēc meitiņi ir kuļš apģērbiem? Mūgas ir uz dažādām pusēm. Tāpēc, ka meitiņiem pagasti patīk atšķirties. Meitiņas ir stilīgākas par kuļšiem. Man ir rada, ka nedarbējuši. Arī, kāpēc meitiņiem kuļš apģērbiem? Mūgas ir dažādās pusēs. Tāpēc, ka tāds teicis, ko tā griņa ir čo atbaidot. Mūgas ir uz dažādām pusēm. Ir citādas pogas. Kāpēc meitiņi un puiši apģērbiem pogas ir uz dažādām pusēm? Nekad vēl ir par to mūsu domājusi, kāpēc. Nu, bet, ja ir vīrietis un sievieti, diena un nakts, saule un mēnesis, tāpēc arī. Tāpēc arī pogas. Pogas tāpēc, jā. Lai būtu elegant. Vai vienkārši noņem? Tām pusēm. Lērtāk būtu. Aiztaisīt. Stilīgi. Tā ir jaunākā mode. Atšķirā. Mēs gribam iespējami! Tāpēc, ka viņam ir dažādas mammas! Kāpēc meitiņi un puiši apģērbiem pogas ir uz dažādām pusēm? Tas ir... Es neesmu! Tas ir stilīgi. Kāpēc meitiņi un puiši apģērbiem pogas ir uz dažādām pusēm? Tāpēc, ka meitiņas ir foršākas. Nu, zātri nevar izdomāt. Mēs? Tas, ka tā vajag. Kā tu šķiet uz savu pusi? Jā. Tāpēc, cik jums ieskotēt? Man ir dzīvnieks! Tāpēc, ka viņam gan... Meitiņas pa labi zem. Es nezinu. Viņā pēc izdomāta būtu. Kāpēc pogas ir uz dažādām pusēm? Tāpēc, ka meitenēm labāk atrast ar labu roku un zemiem stiprāk ir kreisā. Katram zīmumam savu stilu. Pačkini ir ļoti šķirīgi. Bet mēs ir meitenes un puši puši. Kas bija jautājums? Kāpēc meitenēm puši apģērbiem pogas ir uz dažādām pusēm? Lai puši varētu atšķirt, puši viņa apģērbiem puši nav. Vai atšķirta? Nezinu. Kāpēc meitiņi un puiši apģērbiem pogas ir dažādās pusēs? Vai viņi sačirta? Nā, nejaucas. Jo puiši ir labi, bet meitenes ir sliktas. Nu, arī tas, kas ir tur, tur ir savādāk arī. Un tur arī... Nu, šis jautājums varētu būt saistīts ar viduslaikiem vai renesansim. Jo pogas apģērbi ir ļoti dārgas. Un, nu, to nesēja tikai, jā, bagātnieki. Vīrieši paši sev pogā, bet cilvētām pogā kalponas. Nu, lūk tā. Kāpēc pogas? Tāpēc, ka Santa ir resnas ausis. Un tagad mani sauc Silvija. Es esmu Terija. Mans numurs ir 2233550. Kendija, ajāk siluša! Un tagad uzmanīt! Baldīmēs! O, šeši tāči vien skolā? Jā, 25 grādi, tas taču nav augsti. Kā tu saprati, ka 25 grādi uz mani tā numatra bija tikai 13 centimetri? Nu kā, izgāju ārā? Ksiuša, cik gudra tu esi! Un tagad skolēnam A, B, C. Čau, tu skaties skolēnu A, B, C un man tagad to pēdējā. Skolas somas mēs būtu dažādi smaguma. Un šodien es tev pastāstīšu, kā izvairīties no tāda liela smaguma šajā somā. Priekš tā mums notrēs skolu. Es jau saprotu, ne tik biezi, bet tik biezi. Šo fali mēs sadalām piecās vienādās daļās. Un šo piecu daļu mums pietiks pieciem priekšmetiem. Un tātad, pirmais nodalījums mums būs ķīmija.
tālāk mēs pārgriežam mūsu burtnīcu otrajam nodalījumam. Un šeit mums būs matemātika. Līdzīgi mēs darām ar pārējām nodaļām, un mēs stundas laikā mums ilgi nemazātos ar mūsu burtnīcu. Mēs izmantojam nodaļas zīmītes, kas mums atdalīs visu un palīdzēs mums atrast mūsu mūsu. Un tātad, mūsu soma ir notievējusi par pāris kilogramiem. Un tagad šeit pietiek vietas arī mūsu kosmētika, meitenes! Keriet momentu! Ar tevi bija Karīna! Paldies, ka skatījies! Tiekamies nākošreiz! Valdis Ziemas brīvi laikā nodarbājās ar... Melno magiju. Valdis! Valdi, ejam filmēt! Čau, burju triki ētrā. Es esmu Alīna, Valda asistenta. Un šodien? Sērkociņi. Ot, vakar biju Tadžikistānā un man tur iemācīja vienu foršu triku ar sērkociņiem. Būtība tiem sērkociņiem ir diezgan tāda īpatnēja. Tu to sērkociņu vari aizdedzināt. Sērkociņš deg. Tadžiki man iemācīja tādu fišku, kā dabūt to sērkociņu degt atkārtoti. Tātad mēs to sērkociņu, mēs vienkārši viņu paņemam. Un mēs viņu griežam apkārt sērkociņu kastītē. Nu, vai sērkociņu kastīti apkārt viņam griežam. Un tādēļ atgriežas visas tās ķīmiskās vielas, kas tieši nodrošina degšanu. Un tad, ja paveicas, dažreiz iededzināt atkārtot. Ne? Pašā, ne? Kādi tadžiki kudi? Ar sērkociņiem nespēlējies. No šī brīža mūsu kameras būs visur. Mani sauc Aija. Mūsu skola ir izveidojis pašu lielāko sniegavīru visā pilsētā. Mēs, tad Stuts TV komanda, piedējām tev iespēju iegūt mūsu īpašo dipolu. Kas tev ir jādara? Tev ir jāuzceļ foršs sniegavīrs. Tas ir jānopaķer un jāizsūta uz zemāk norādīto e-pastu. Vari to mēģināt arī izdarīt šeit. Neviena, kas iegavīja sev var izdzīvot bez deguna. Gaidam to uzbildes! Atā! Mēs zinām, ko jūs zināt. Un mēs jums pastāstīsim. Ar jums kopnīs? Un nevo. Nekā nebija, jo 26. janvārī ir stautautiskā mūka. Nekā nebija, 30. janvārī visām snieguriškām ieies brīvas. Kur ir Vadims? Nu, kur tas Vadims? Es taču kā mūrīju. Ceru, ka talents tu ir daudz, jo arī diplā mums ir daudz. Pietiks gan tev, gan tev, gan arī tev. Piesakies, ja tev ir kāds talents. Un šais. Tā, kas lauskas jāpucē, lūdzu diktē man to piemēru.
x kvadrātā reiz y kvadrāta cekne no 5, ko tā ir ātrāk, plus 6 reiz 3 daliet ar 4, ātrāk reiz 2. Kas lauskas, Jaunkundze? Ko tad lasi tālāk? Veidojot rotaļu automobiļa, vēl esi... Ātrāk! Tas divas projekties projekties! Ātrāk! Redz, ka tā aucam plāk! Ātrāk! Viss! Paldies, ka skatījies! Skaties, vērtē, subskribē un spied man patīk! Tavs Tuts Tuts TV!